Pēdējos gados uzņēmuma attīstība nav bijusi tik dinamiska, kā gribētos, tādēļ tagad uz priekšu jākustas 10 reizes ātrāk nekā citiem. Tā atzīst viena no Latvijas farmācijas milžiem Online Farm vadība. Uzņēmums attīstībā apņēmies ieguldīt virs 30 miljoniem eiro. Par to stāsta Krišs Kairs. Online Farm mērķis, publiski stāstot par saviem nākotnes plāniem, ir kliedēt esošos stereotipus par kompāniju, stāst uzņēmuma valdes priekšsēdētājs. Mēs gribam parādīt pilnīgi atklāti, ka mums ir ambiciozi plāni, ka viņi ir nopietni, ka mēs atbildam par katru vārdu, par kuru mēs runājam. Un ja mēs solam mūsu pacientiem jaunus medikamentus, tad viņi būs tajā laikā, kad mēs plānojam. Nu, īstenībā arī nav nekāda kauna lieta konkurencēm pastāstīt, kur mēs ejam, lai arī viņi zina. Ar investīcijām uzņēmums tuvākajā laikā plāno ieviest ap 10 jaunu produktu, palielināt ražošanas jaudas, uzbūvēt jaunas ūdens attīrīšanas iekārtas, kā arī uzstādīt saules paneļus. Lai visu nosaukto īstenotu, Online Farm piesaistīs valsts atbalstu, par kuru administrēšana atbild Altum. Katrs tas eiro, ko mēs investējam, nes 3 reizes vairāk ekonomikā. Un šajā projektā tad, nu, tās prognozes varētu būt kaut kas līdzvērtīgs. Es domāju, ka jā, ka vidējais varētu būt arī kaut kas ir līdzīgs. Iespējams, galvenais cēlons, kādēļ kompānija ilgāku laiku nevarēja īstenot tā attīstības mērķus, bija ilgstoši nestabilā situācija uzņēmumā pēc bijušā īpašnieka Valērija Maligina nāves, skaidro Online Farm vadītājs. Viens no iemesliem bija arī šie traģiskie notikumi Online Farmā ar īpašnieku, kuram bija ļoti skaidrs attīstības redzējums, bet nu, kuru viņš neatstāja, kā saka, ka skaidri uzrakstīt un aprakstīt. Un tie notikumi, kuri nesagādā varbūt prieku, bet no kuriem ir iespējams mācīties, bija laba skola. Un nav ko gausties, kā saka, par aizgājušo, jo to laiku jau mēs vairs nevaram atgriezt. Bet mācoties no tā, mums ir dinamiski jāiet uz priekšu. Uzņēmums šobrīd strādā apmēram 60 dažādos eksporta tirgos. Viens no tiem – Krievija, kur kopš kara sākuma Online Farm nav pametusi, bet darbība tur tikai mazinājusi. Ģeopolitiskā situācija ietekmē, bet jebkurā gadījumā tik intensīva izaugsme, kā mēs esam paredzējuši, ar mūsu esošajiem tirgiem ir pamaz. Un ja mēs reiz pasakam un dodam solījumu, ka mēs būsim visur, kur ir mūsu pacienti, tad tas ir mūsu galamērķis. Saistībā ar iepriekš minētajām investīcijām Online Farm plāno nodrošināt ap 65 jaunām darbavietām augsti kvalificētiem speciālistiem, pusi no tām pētniecībā un attīstībā. Krišs Kairis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.